Valsts policija sākusi kriminālu procesu, lai izvērtētu iesaistīto pušu vainu traģēdijā Varakļānu veselības aprūpes centrā. Iestādes vadītāja atzīst, morālu atbildību jau ir uzņēmusies. Viņa zinājusi, ka sprauga, kas izrādījās liktenīga divgadīgajam Kristapam, pacēlājā veidojusies regulāri, tomēr nevienam nav ienācis prātā, ka tā varētu būt dzīvībai bīstama. Tematu turpina Anita Bērtule. Problēma, kuras bīstamību neapjautām un tāpēc nenovērsām. Tā Varakļānu veselības aprūpes centra vadītāja par spraugu, kurā iekrītot dzīvību zaudē divgadīgais Kristaps. Izrādās tā pirms 4 gadiem uzstādītajā pacēlājā veidojusies regulāri. Žalūzija, kas veido kabīnes dibensienu, jāpaceļ, lai pacēlājā varētu ieiet vai iziet no tā no ēkas ārpuses. Pogar, ko žalūzija pacelt un pēc tam nolaist, atrodas kabīnes iekšpusē. Ja kāds iziet ārā šinī, šinī vietā kāds nobrauc lejā, teiksim, arī no mūsu cilvēkiem, kas šeit ir ratiņkrēslos un visi viņi iziet, attiecīgi attaisa un aiziet. Ja kāds citā stāvā izsauc šinī brīdī šo lifta kabīni, pacēlāja kabīni, tad viņš strādā arī bez tās. Viņam nav tādas automātikas, lai viņš vienkārši neiet. Respektīvi, to žalūziju atvērt, aizvērt var tikai no iekšpuses? Jā, no iekšpuses un pie tam tikai un vienīgi šinī stāvā. Viņu nevar aizvērt ne pirmajā, ne otrajā, ne trešajā. Četru gadu laikā pacēlāja žalūzija vairāk kārt labota. Pēc tam, kad, lai iekļūtu kabīnē no ārpuses, nevarot nospiest pogu tās iekšienē, tā atlausta. Šāds pacēlāja darbības princips radīs milzu neērtības atzīst vadītāji, tomēr nesot ienācis prātā, ka tas varētu izrādīties arī bīstams. Pacēlājs kustējies ļoti lēni un kabīne bijusi vairāk nekā 2 metrus dziļa. Sprauga tās tālākajā galā. Nu, varēja kaut kas notikt, varēja, teiksim, kaut kāds priekšmets, kaut kāds, kaut kāds negadījums, kas, varbūt tiešām liktu aizdomāties. Diemžēl šo 4 gadu laikā nekas nekur nav. Nu, arī apkārtējie un tādi, būtu ļoti skaisti bijis, ja kāds būtu pamanījis to, ka mēs kaut kā vērīgāk tādām lietām. Bet nē, protams, man kā vadītāja, tā bija pirmā lieta, kas bija jābauda un jāskatās, un brīdi to nenoliedz, bet diemžēl. Varakļānu novada domas vadītājs arī vairākas nedēļas pēc negadījuma paliek pie uzskata. Atbildība par notikušo traģēdiju ir kompleksa. Viņaprāt, daļēji tā gulstas arī uz bērnu vecākiem. Lai arī iepriekš izskanējis, ka iestādes vadītājai varētu izteikt brīdinājumu, Varakļānu mērs nolēms pagaidīt policijas slēdzienu šajā lietā. Ir gājušas, es gribētu pat teikt, 10 kontroles, kas ir vairāk vai mazāk par šo lietu, par citām, bet nevienam nebija ienācis šāda. Šāda negadījuma iespējamība prātā, diemžēl. No mūsu puses reakcija sakos, jebkurā gadījumā, ja tā vaina tiks atzīta, no manas puses varu teikt, ka aprūpes centra vadītāja ir ļoti aktīvs un radošs un darbspējīgs cilvēks, un šobrīd nav mūsu mērķis pārsteigties vai izteikt šādus brīdinājumus, varbūt nepamatotus vai pamatotus. Pirms pacēlājs atsāks darbu, paredzēta tā pārbūve. Starp žalūziju un šahtas stikla ārsienu tiks izbūvēta vēl viena siena, lai spraugas platums nepārsniegtu pāris centimetrus. Ar pacēlāju pārbūvi gan jāgaida līdz izmeklēšanas beigām. Šobrīd tas ir slēgts un nepieciešamības gadījumā guļošos aprūpes centra pacientus no augšējiem stāviem jāpārvieto pa trepēm. No kopumā 26 aprūpes centra iemītniekiem aptuveni 2/3 ir uz gultas vai ratiņkrēslos. Anita Bērtule, Alvas Balodis, Latvijas televīzija.